Re, viss ēters ir te! Saimes vēlēšanas jau šajā nedēļas nogalē un, gatavojoties tām, turpinām sižetu sēriju par politiķu piedāvātajiem risinājumiem dažādu nozaru problēmām. Šāvakar stāsts par vidi un ekoloģiju. Pēc Latvijas televīzijas īpaša pasūtījuma veiktā SKDS aptaujā vaicājām, kas iedzīvotāji ieskatā šobrīd ir lielākās problēmas vidas nozarē. Un ar pārliecinošu atrāvienu priekšā izvirzījās viena atbilde – mežu izciršana, kā redz 60%, vairāk nekā 60% ir izvēlējušies šo atbildi. Tad seko atkrituma apsaimniekošana, gandrīz 43%. Pēc tam trešajā vietā ūdens piesārņojums un ceturtajā klimata izmaiņas. Šīs problēmas satrauc aptuveni trešdaļu iedzīvotāju. 25% gaisa kvalitāte. Bet kādi ir politiķu piedāvājumi runājot par mežu izciršanu? To skaidro Ģirds Zvirbulis. Latvija! Otra zaļākā valsts pasaulē. Šis vecais auklis joprojām ir dzīves, kaut gan patiesībā kopš pētījuma, kurā ieņēmām šo augsto vietu, pagājuši jau 10 gadi, un, diemžēl, aizvadītajā 10 gadē šo rezultātu Latvija nav spējusi atkārtot pat ne tuvu. Kopš vēsturiskā 2012. Gada panākuma Latvija Environmental Performance Index jeb EPI zaļāko valstu sarakstos mētājusies pa vietām 3., 4. Desmitniekā. 2014. Gadā bijām 40. Vietā, 2016. Gadā 22., 2018. Gadā 37., pirms 2 gadiem 36., bet šogad 15. Vietā 180 valstu konkurencē. Vides organizācija ieskatā labā pozīcija 2012. Gadā politiķiem radījusi vēlmi gulēt uz lauriem. Mūsu gadījumā tas visdrīzāk ir bijis tāds lāču pakalpojums, jo lielākoties politiķi, un ne tikai, tad izmantoja šo te pētījumu, lai neko nedarītu. Proti, mēs jau tā esam zaļi, un kāpēc tad mums vēl kaut ko darīt, ja mēs esam teju zaļākie pasaulē. Taču galvenais vides jautājums, kas šovasar raisīja plašas diskusijas gan politiķu aprindās, gan sabiedrībā, bija meža politika. Neskatoties uz vides organizāciju un iedzīvotāju iebildumiem, valdība vasarā tomēr pieņēma lēmumu, kas ļauj cirst jaunākus un tievākus kokus. Nepieciešamību atvieglot meža ciršanu valdība, jeb konkrēti zemkopības ministrs Kaspars Gerhards, toreiz pamatoja ar Krievijas uzsāktā kara Ukrainā izraisīto energokrīzi. Saka, jāpārorientējas no gāzes uz šķeldu, jāpalielina vietējā šķeldas ieguve. Ar šādu lēmumu tiek nodrošināta tomēr zinām stabilitāte tirgu. Diemžēl ne karam, ne energokrīzei pagaidām galu nemana, tādēļ gan dabas draugiem, gan mežsaimniekiem jautājums politiķiem ir viens un tas pats. Vai jaunā valdība vēl vairāk atvieglos mežu ciršanu? Vairums partiju uz šo jautājumu atbildēja izvairīgi. Saka, meklēsim kompromisus starp vides saglabāšanas un mežsaimnieku interesēm. Kopējā tendence saglabāt pašreizējo status quo, nenosakot mežu izciršanai ne jaunus atvieglojumus, ne ierobežojumus. Vienīgā partija, kas sola atcelt valdības šos ar pieņemto lēmumu, ir progresīvie. Šobrīd skaidri redzams, ka lēmums nav pazeminājis koksnes kurināmā cenas. Latvija var bez problēmām nodrošināt enerģētiskās koksnes apjomus bez vēl plašākas mežu izciršanas, jo ļoti liela daļa no šiem koksnes resursiem eksportējam. Savukārt jaunā vienotība, konservatīvie un saskaņas priež, to varētu atcelt pēc dažiem gadiem, kad energokrīze būs beigusies. Meža biomasa kā kurināmais nav ilgtspējīgs risinājums. Meža biomasai ir potenciāli daudz augstāka pievienotā vērtība. Meži ir jāapsaimnieko ilgtspējīgi, tiecoties uz tādu saimniekošanas pieju, kā nepārtraukta klājuma mežsaimniecība. Zaļā partija, kas šajās vēlēšanās startē apvienotā saraksta rindās, ir pielaidīgāka. Energokrīze ir īstais laiks neproduktīvas audzes, piemēram, pāraugušās baltalkšņu audzes, nomainīt ar jaunu mežu. Biomasa enerģētikai mežā pietiek, un šodienas cenas arī motivē īpašniekus to vākt ārā no meža, jo tam ir ekonomisks pamatojums. Taču tam nav nepieciešami kādi īpaši jauni atvieglojumi. Mežsaimnieki un Zemkopības ministrija mēdz atsaukties uz datiem, ka kopējā mežu platība Latvijā ir vairāk nekā 3 miljoni hektāru, kas ir nedaudz vairāk nekā puse no valsts teritorijas, turklāt gan mežu platībai, gan koksnes daudzumam mežos ar katru gadu tendence pieaug.
Tas atkal ir ļoti šaurs skatījums uz mežu kā koksnes resursu. Mežs ir ne tikai koksnes kubikmetri, bet tā ir kaut vai arī dabas daudzveidība. Un tad situācija ar dabas daudzveidību nebūt nav tik rožaina. Mēs Latvijā to starp valsts mežos turpinām cirst Eiropas nozīmes aizsargājumos meža biotopus. Mēs turpinām iznīcināt dzīvotnes, kas ir piemēram svarīgas aizsargājumām putnu sugām. Tikmēr meža īpašnieki no politiķiem pēc vēlēšanām sagaida atbalstu, lai ceļā uz Eiropas zaļo kursu viņu uzņēmējdarbība netiktu apturēta. Visus tos jautājumus, kas Latvijā būs jāievieš saistībā ar Eiropas zaļo kursu, nu, viņus var ieviest dažādi. Nu, kā piemēru es minēšu klimata mērķu sasniegšanu uz 50. Gadu, un šos mērķus var sasniegt vai nu nedarot mežā neko, vai nu veicot aktīvu mežsaimniecisko darbību, stādot kokus, atjaunot ar augstvērtīgu stādāmu materiālu kopjot, veicot meliorācijas sistēmu, renovāciju, rekonstrukciju. Pirmajā gadījumā nebūs darba vieta, nebūs nodokļu, otrā gadījumā to pašu mērķi var sasniegt aktīvu strādājot. Cīņā par politiķu atbalstu mežinieki ir pat soli priekšā vidas draugiem, jo jau paguvuši ar 7 partijām noslēgt sadarbības memorandus, ka šie solījumi tiks pildīti. Ģirds Zvirbulis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.